Kur mēs esam un no kurienes ir nākusi ideja par Rāmkalniem? Jā, nu tad mēs esam Gaujas krastā, Rāmkalnos, un ideja par Rāmkalniem, nu principā viņa dzimi no slēpošanas, mēs ar draugiem sākām slēpot, un tad sapratām, ka gribam pašu savu slēpošanas trasi, un tā ideja par Rāmkalniem arī pamazām dzimi, un, nu, un skaidrs, ka pēc tam trasi pavilk līdz pārējās lietas, ēdināšanu, un tirdzniecību, un ražošanu, un tā mēs šeit esam jau 20 gadus. Kāda šogad bija raža? Vai ir raža gaidām? Nu, ja mēs skatāmies uz šo sezonu, tad sezona ir laba, jo laiks ir mērens, ir pietiekami mitrs un pietiekami silts, un vismaz pagaidām visas kultūras attīstās ļoti labi. Mēs skatāmies, ka būs ļoti laba cidonija raža, ķirbi arī pamazām briest, kartupeļa raža vajadzētu būt laba, aronijas mēs jau esam novākuši, vēl mēs ne Rāmkalnos, bet Latgalē audzējam zērvenes, un arī tur izskatās, ka būs laba raža. Tā kā šogad lauksaimniecībā vismaz tik tālu ir veiksmīgs gads. Jums ir lielā ražotne, te patās blakus veikalam, bistro, viss ir vienu vietu, tā var teikt. Jā, nu tā mūsu doma ir tāda, ka mēs paši izaudzējam un paši pēc tam pārstrādājam un pasniedzam saviem klientiem. Un, nu, piemēram, mēs paralēli visam vēl audzējam, piemēram, rabarberus. Un tad, attiecīgi, mūsu rabarberus, viņš ceļo gan uz mūsu konditorē, gan uz sukāšu cehu, gan uz bistro. Un tad tā ir tāda patīkama sajūta, ka tu esi no lauka līdz šķīvim, to produktu pilnībā, kā saka, izlolojas, un arī cilvēki to novērtē, un skaidrs, ka arī mums ir patīkami, jo mēs tad pilnībā varam atbildēt par savu darbu. Cik varētu teikt Rāmkalnos, kā zaļajā zīmolā, cik jomu pārstāvēts, kuras varētu asociēt ar zaļo ekonomiku? Cik viņu vispār ir? Nu, tad pirmkārt šī viss ir lauksaimnieciskā pārstrāde, tas ir numur viens. Tad mums ir turisms un aktīva atpūta pie dabas, un tas sevi ietver gan laivu nomu, gan velo nomu, gan slēpošanu, gan visas bērnu izklaides. Un, nu, pati Rāmkalna atrašanās vieta principā nosaka to, ka mēs esam nu, zaļš uzņēmums un uzņēmums, kas ir dabā, un tā kā mūsu komanda pati ir tāda dabas mīļotāja, tad mums tas ir tā absolūta organiska, un principā visiem, var teikt, no bērnības šeit, tiem, kas mēs strādājam, nu, ļoti patīkami, un arī es domāju, ka lielā mērā kadra rotācija ir maza, tāpēc, ka pati vieta nosaka to, ka te ir patīkami atrasties. Var teikt tā, ka jūs sakāt Rāmkalnu ideju jau no bērnības, skatoties uz bērnības labajām atmiņām, jo te patās ir auguši visi kolēģi pats arī, un tā ir tā, varētu teikt, bērnības garša, kas ir cēlus Rāmkalnu zīmola. Nu, tā noteikti var teikt, jo es pats esmu uzaudzis burtiski tepat Gaujas krastos un arī tepat uz Rāmkalnu kalnu mācies slēpot un visu bērnību pavadījis. Tā kā tas viss tā ļoti loģiski un plūstoši tā arī sākās un nu, notiek jau 20 gadus, un tas ir ļoti patīkami. Ja mēs runājam par bērnības garšu, vai šo te varētu arī kaut kādā veidā asociēt ar vietējās ekonomikas atbalstu, vai tas ir tas labais piemērs, kādā veidā vajadzētu būt attīstāmiem vietējiem zīmoliem novados, vai pašvaldībām vajadzētu censties, lai ģimenes uzņēmumi paliek uz vietas un attīstās uz vietas un veido vietējo ekoturismu, vietējās pārtikas ražošanu. Vai tas ir tas, ko varētu raksturot kā Latvijas zaļās ekonomikas nākotni? Es domāju, ka viennozīmīgi jā, un uz to lietu vajadzētu skatīties mazliet plašāk, jo mums būs vairāk tāda patstāvīga un uzņēmīga cilvēka šajā valstī, jo valsts kopumā būs spēcīgāka. Un skaidrs, ka gan valstī, gan pašvaldībai principā vajadzētu veicināt to, ka cilvēki dzīvo reģionos, ka viņi kaut ko audzē, kaut ko ražo, kaut ko pārstrādā, kaut ko veido, jo katrs cilvēks, kas ir savas lietas saimnieks, viņam šī saimnieka sajūta dod principā tādu pašpārliecinātību un arī enerģiju un dzīvesprieku. Un tas valstī kopumā ir ļoti svarīgi, lai cilvēki būtu stipri un lai viņi būtu priecīgi par to, kas viņiem ir un par to, ko viņi dara. Un pēc tam tālāk jau, kas attiecās uz valsts politiku, nu tādu, ja mēs skatāmies vēl tālāk eksportu veicināšanas ziņā, tad Latvijā šī situācija diezgan laba, jo gan Zemkopības ministrija, gan LIJA atbalsta Latvijas eksportējušos uzņēmumus diezgan lielā apjomā. Un es domāju, ka tādā ziņā viss ir kārtībā.
Vairāk vajag cilvēkiem dot iespēju būt pie zemes un darīt kaut kādu savu lietu. Un tā iespēja jābūt tādai, lai cilvēks var sākt ar kaut kādu mazāku lietu un pēc tam mierīgi augt un attīstīties. Bet arī, redz, te ir tāda pretruna. Visi pasaules ekonomikas modeļi rāda, ka izdzīvo lielas korporācijas. Un mums vajag atrast kaut kādu kompromisu, lai arī neliela uzņēmuma varētu labi justies un attīstīties. Tas būtu ļoti svarīgi. Būtībā jautājums ir tā, kā atbalstīt nišas produktu patēriņu, protams, arī Latvijā, bet arī atbalstīt nišas produktu eksporta potenciālu. Nu, jā, jo, ja mēs skatāmies, piemēram, kaut kādas tādas arī lauksaimniecības valsts kā Austrija vai tur Šveice, tad tur, piemēram, ir diezgan daudz tādi nelieli zemnieki, kas ražo tur, piemēram, pienu nelielā apjomā, vai pat cik ir kooperācija, tad katrs atsevišķi no viņiem var mierīgi dzīvot un strādāt. Nu, un tieši tas pats mums ir jāveido Latvijā. Skaidrs, ka tur pati geogrāfija nosaka to, ka tur nevar būt lielas zemes platības visos šais kalnu reģionos. Šai ziņā viņiem ir kaut kur no dabas iedotas tāda vienkāršāka situācija. Te jau izskatās kā Šveicē. Te ir neliels strautiņš, neliela, jums ir neliela gūtmaņala. Jā, tā ir. Vispār ir tā, ka es diezgan daudz darbu sakarā ceļoju pa pasauli, mēs eksportējam diezgan daudz savus ogas, un katru reizi, kad es atgriežos Latvijā, es saprotu, ka mēs dzīvojam fantastiskā vietā, un tas tiešām tā ir, un mums tas ir jānovērtē, jo mums ir ļoti daudz dabas, un mums ir tāda ļoti mierīga un patīkama noskaņa, tā kā Latvija tiešām ir paradīze zemes virsū. Mēs esam pie Rāmkalnu bistro mājas. Kā viņa ir tapusi? Ko jūs šeit cilvēkiem piedāvājat? Jā, tad tas ir mūsu tā sabiedriskās ēdināšanas sadaļa. Tas, kas mums šeit ir liela, plaša banketzāle. Tad ir bistro, kas strādā katru dienu. Tad mums ir arī restorāns. Restorāns mums strādā brīvdienās, un mēs brīvdienās piedāvājam branču. Tā kā, principā, tā mūsu filozofija ir maksimāli dabīgs, kvalitatīvs, ēdiens, svaigs katru dienu. Un klienti to novērtē, un principā mums bistro strādā katru dienu, visu gadu, un mums vienmēr ir klienti, un mums par to ir liels prieks. Tas ir būtībā te patās blakām skaistajam Rāmkalnu kalnam. Jā, es teiktu, ka šis ir viens no skaistākajiem bistro Latvijā. Kā saka, kas cits sunim asti cels, jēlē pats. Bet tas tā tiešām ir, mēs esam Gaujas krastā. Jā, un lejā ir Gauja. Lejā ir Gauja, ir terases vasarā, var sēdēt ārā, un tad es teiktu, ka mēs esam vairāk kā bistro. Var garšīgi paēst, var mierīgi pasēdēt, padzēt kafiju un padomāt par dzīvi, var atpūsties. Un, to var arī just, ka mūsu klienti tieši tā to izmanto, ka tā ir tāda patīkama pusdienu pauze vai arī patīkama brīvdienu pauze. Mēs šādā veidā droši varam teikt, ka varam sacensties ar skaistajiem itāļu, šveiciešu, portugāļu restorāniņiem, kas ir pie okeāna, vienkārši mums viņi ir pie Gaujas. Viennozīmīgi. Latvija vispār var lepoties ar savu garšu un savu ēdienu kvalitāti. Mēs ļoti labi gatavojam un to atzīst visi, kas atbrauc pie mums ciemos. Tā kā Latvijai viennozīmīgi ir ar ko lepoties, tas ir fakts. Tātad mēs esam pie vitrīnas, kur redzam, ir Rāmkalna produkcija. Tie ir gan pelmeņi, gan kas te ir? Tas ir saldējums. Saldējums. Te ir vēl saldējums. Vēl saldējums. Vairāk saldējums. Jā. Mums bērnībā es uzaudzis blakus slavenajai sēnītei, tur netrūk nekas izņemot saldējums. Un tāpēc droši vien es tagad pats ražoju saldējumu. Jā, tad, te patās ir blakām slavenā sēnīte. Jā. Tad, protams, mums ir cukādes, visiem labi pazīstamās dažādās variācijās. Pilnīgs jaunums mums ir ērkšķoga cukādes, burtiski tikko mēs esam sākuši tirgot. Mums ir arī bioloģiskās cukādes, starp citu viss mūsu lauksaimniecība ir bioloģiskā. Viss, ko mēs audzējam, ir bioloģisks. Pulveri no augiem un ogām, sīrupi. Tad mums vēl ir tanī plaktā blakas, ir pastīles šeit. Mēs mazliet strādājam arī ar šokolādi, šokolādes produkciju. Šokolāde. Viss mūsu konditorijas plašais klāsts. Šeit bulciņas un kūciņas, un te vēl kūciņas. Tā kā
principā mēs ganīs nosazam ganīs visas pārtikas grupas. Nu tā ir sanācis, bet sukāts, protams, ir pats galvenais mūsu produkts. Pārējais viss ir tāds noskaņai, garšai un labsajūtai. Kas ir lielākais eksporta produkts? Sukāts, viennozīmīgs sukāts, jā. Un kas ir eksporta tirgi? Lielākais tirgs mums ir Japāna, kur mēs pārdodam visvairāk ogas. Tad Baltija, Krievija, Eiropas valsts. Tāds eksotisks galvenmērķis mums ir arī Kuveit. Mums ir viens tāds labs partners. Tā kā, nu, eksports visu laiku mainās un attīstās, bet kopumā mēs esam apmierināti ar eksporta rādītājiem. Un kur mēs tagad esam? Tagad mēs esam pie Rāmkalna rodeļtrases, kas piedāvā tādu sportisku un dzīvu braukšanu. Un rodeļtrasē ir šogad paliek 20 gadi, un viņi, kā saka, uzticīgi mums kalpo un priecē cilvēkus visu šo gadu garumā. Vai var izmēģināt? Jā, protams. Nobrauksim un paprovēsim, kā tas ir, kad vējš matos. Laižam! Mēs esam pie lielā Rāmkalna ozola. Skatoties uz senatni, uz vēsturi, varbūt var paskatīties arī nākotnē. Ko jaunajiem cilvēkiem novados varētu ieteikt? Vai pat Rīgā, kur dodās uz novadiem dzīvot tagad? Kā viņiem sākt? Ar ko sākt? Es domāju, ka galvenā īpašība, kas ir vajadzīga, ir jābūt tādai apņēmībai. Un tādai mierīgai situācijas izvērtēšanai un analīzei. Un tirgu vienmēr var atrast kaut kādu vietu vai nišu, kas nav aizpildīta un kur var sākt savu lietu. Un ja tu to dari no sirds un ja tu centies turēt labu kvalitāti, tad nu, tās lietas izdodas. Tā kā apņēmīgi un uz priekšu. Tad varbūt nokļūt arī uz zaļa zara. Mierīgi. Tagad mēs esam pie ražotnes, kas savukārt ir pie Vidzemes šosejas, pa kuru sākas arī tas eksporta ceļš no ražotnes. Jā, tas tā ir, un tas ir tā abrīnojami. Mēs bijām kādu laiku atpakaļ savu kolēģi Tokijā, un sēžam tādā mazā Tokijas restorāniņā un spriežam, ka nu, cik tas dzīvē ir dīvaini, ka mēs te Gaujas krastā sākotnēji ļoti mazās telpās sākām ražot sukādes, un tagad esam tur daudz tūkstošu kilometru prom no mājām, un esam atveduši savus ogas uz Japānu. Tā kā šai ziņā pasaule ir liela un arī ļoti maziņa, un tas ir tā ļoti interesanti. Un, nu, tas vispār ir tāds, es domāju, globāli interesants laiks, ka viss ir ļoti tuvu, pateicoties aviācijai un pateicoties tādai vispārējai attīstībai. Skatieties uz Rāmkalnu izaugsmes vēsturi, taisiet ražotni blakus kādai labai šosejai vai lidostai un lai izdodas eksports jaunajiem. Tieši tā, tik uz priekšu. Kurš ir jūsu nozīmīgākais certifikāts? Es domāju, ka tas ir šīs BRC standarts. Tas ir pasaules tāds pārtikas drošības standarts, kas mums atver durvis uz daudziem eksporta tirgiem.